Šajā pilsētā ir viena no vecākajiem gājēju celiņiem Eiropā. Šajā pilsētā ir dzimis cilvēks, kurš ir dizainējis 1 centa amerikāņu monētu, uz kuras ir attēlots Abrahams Linkolns. Šajā pilsētā ir viena no vecākajām ālus ražotnēm pasaulē, kura nav pārtraukusi savu darbību un kura šogad svinēs 360 gadus. Iespējams, daudzi jau ir sapratuši, ka mēs atrodamies Lietuvā, vai precīzāk Lietuvas ziemeļos. Un šis pilsētas nosaukums ir Šauļi. Pirmais, kad mēs atbraucam uz kādu pilsētu, ko mēs ļoti labi nepārzinām, meklējam turisma informācijas centru, ejam iekšā. Vienmēr ir ļoti atsaucīgas meitenes, uzjautāju viņām, ko mēs varam šeit redzēt, ko darīt, kā izbaudīt. Un kā Roda saka, turisma informācijas centrs, tas ir kas, kur, kad, jo vienmēr viņi atbild uz visiem mūsu jautājumiem. Tāpēc ejam iekšā, uzjautāsim meitenēm, ko mēs varam labu sadarīt šodien, Šauļos, kad ārā spīd saulīte, kad mēs gribam izbaudīt pilsētu. Iespējams ārā, iespējams iekšā, bet gribam izbaudīt uz visiem 100. Aiziet! Šeit turisma informācijas centrā ir dažādas grāmatas, turisma gidi, dažādi maršruti. Mēs varam atnākt, paņemt, aizņemties. Paņemt, protams, arī šīs grāmatiņas, izlasīt dažādus, piemēram, velosipēdu maršrutu Šauļos. Šeit ir 4 velosipēdu maršruti, no vieglāka līdz pat grūtākam, tātad no īsāka līdz garākam. Šeit ir viss turisma gīds par Šauļiem. Mēs varam izlasīt pilnīgi visu, ko šeit darīt, ko šeit izbaudīt, kur šeit aizbraukt. Mēs vēlāk ar Rītu nedaudz pakonsultēsimies, un viņi mums izstāstīs, ko mums šajās 2 dienās šeit vislabāk uzspēt un izbaudīt. Tāpat arī šeit ir dažādi suvenīri. Es kaut kur redzēju arī cepelīnu magnētiņu. Jums ir kādam pie leduskapja cepelīnu magnētiņu? Jā, lietuvieši tātad ļoti lepojās ar saviem basketbolistiem. Viņiem ir basketbols, viņiem ir savs ģērbonis. Īstenībā, ja tā paskatās, viņiem ir ļoti daudz un skaisti magnētiņi. Mums ir tik daudz no dažādām valstīm magnētiņi, bet mums īstenībā vēl neviens magnēts nav no Lietuvas. Tepadām blakus uzreiz izejot cauri ir istaba saucās Baltu ceļš, kur mēs varam uzzināt daudz ko par baltu kultūras dzīvi. Un esot šī interaktīvā istabā sadarbībā ar latviešiem, tā kā ejam pastīsimies, ko mēs tur jaunu uzzināsim. Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать в наш центр балтской культуры, который называется Baltu kelias. Здесь мы хотим, чтобы люди познакомились с балтами, с балтской культурой через игру, через разные интерактивные развития. Я вам покажу наши игры. Надо играть руками. Падают разные вещи, и вам нужно тянуть корзинку. Балтские или не балтские эти вещи. Здесь у нас тоже такая игра, такой экран, который сканирует ваше лицо и скажет, чем вы могли бы быть, если бы жили в балтские времена. Какая могла бы быть ваша профессия? Ну, нужно стоять вот здесь, в этом, и смотреть, да, вот, и смотрите в камеру. Кальбея. Андрес. Теперь QR-код, нужно скачать его, и можете иметь такую фотографию. Очень быстро поймали.
start. Здесь у нас такая интерактивная стена, вот когда трогаете все, становятся разные звуки, и свет меняется. Вот, это символ огня и воды, да. Здесь не только можно, а нужно трогать все у нас. Да. Ну, а здесь о всех племенах балтских, да, курши, Žiemgaliai, prūsai, все у нас тоже 3 языками. Šeit turisma informācijas centrā ir iespējams arī tikt pie velosipēdiem. Re, kur velosipēdam aizmugurē ir tāds bērnu krēsliņš. Mums arī šodien būs tā iespēja izbraukt ar velosipēdiem, bet patreiz mums ir jāizbrauc uz vēl vienu interesantu vietu, kur mums ir paredzēts 11. kad ir jābūt mums izstāstīs par šo interesanto vietu. Mēs tad dodamies apakaļ, ņemam velosipēdus un pavizināsimies nedaudz pa centru, redzēsim foršas, interesantas vietas, redzēsim daudz vietas, kas ir plānā, kas ir noteikti jāredz, tagad dodamies uz Alusbrūzi. Turisma informācijas centrā mums ieteica atbraukt uz Gubernija. Gubernija ir viena no vecākajām alus ražotājām, kas vēl joprojām pastāv un aktīvi darbojās Lietuvā un vispār visā pasaulē. Viņa ir no 1665. gada, kad ir sākusi ar savu pirmo alu, vēl joprojām aktīvi darbojās. Un tagad mums būs neliela ekskursija. Mums nedaudz izstāstīs gan par vēsturi, gan arī par viņu produktiem. Kas tur būs, to mēs tūlīt redzēsim. In Lithuania, it's still illegal to create stronger drinks than 40 degrees by ethyl alcohol. But with government allowment, only Alyta factory can create stronger ones. But here, we are the kings of a class, Lithuanian class, and we are the kings of a beer. And we know how to create a beer because we have experience, as I said, more than 300 years, yes? We are always creating, it's written on, we're always creating traditional beer. Only a traditional beer. It means that we are not mixing up any extra alcohol. We are grown up with the microbacteria inside. But it's very hard and a very long period to do that, and you need many equipment to create industrial traditional beer. Can I try? Well, my friend, very good question. When you will be all like me, I promise you, you will. I promise you, you will. Yes. Always beer worked as communication, one between the other one. And we are communicating with another one peoples when we're drinking a beer. And beer is doing this way much more easily. Then how our class? Nice. Yeah, we are hoping the best in this way. What result? We are creating a beer, both together with us. I can't say exactly because it depends on the day, but we are creating almost 3 million liters per 1 month of production. 3 million liters, yes. Oho, 3 miljonu litru mēnesī. Yeah. Tad izdalām uz 30, un dienā sanāks 100 tūkstoši. Ja? Ja? What do you feel here, my friend? What are you thinking? What is this? A cave. Like a cave, some caves, yes? This is a cave, what we are calling cellars, and this is where we started a lager beer history. Lager, it means a dark, cold place in German language. And the lager beer using a special yeasts, microbacteria, which one creating alcohol in very low degrees by Celsius. So you need from 4 to 8 degrees only. And this is where we are standing right now. It's only 11 degrees by Celsius. How many square meters
here? Almost 2,000 square meters. 2,000? Yeah, and we have 5 rooms, 5 big halls like this. It was almost 14 halls system, but people with equipment in the First and Second World Wars do the things, and some of them are broken up. So because in this place we got 11 degrees by Celsius, the temperature was too high, so we made a special empty space in the cellars, yes, and we put the ice from our Talsha Lake in the city center in the winter season, and we cooled up this place more to downgrade up to 8 degrees by Celsius temperature. Victoria and me want to say some special words for you. We're really proud of you, but you're today here, and this is very nice, and we know that some people in Latvia also will think about this brewery and this place. If it was for you interesting, we hope so it will be interesting for them also, yes? As we know, probably 10 years old is a little bit too young to try beer, right? So we have made selection of kvass for you to try a few different ones if you liked the one that you tried today. So we hope that you like it. Thank you very much, really. Thank you. Thank you very much. Here you are. Oh, thank you. And this thank you so much. This is for this young boy that television people who are watching, for them are interesting, but we are not understanding sometimes that some people were not seeing in front of a camera. You know, we are standing, we are doing really a hard job. So thanks really, my friend, for you also that you're here today. Okay, yeah. Labdien! Welcome to Valerijonas, the pharmacy that is the oldest in town and one of the oldest in the whole country. It started in 1870, and today we are still working, and we also have a tea house and various educational programs. So welcome, come in. Mēs ejam uz tādu ļoti mazu muzejiņu vecākajā aptiekas mājā, kas ir visā Lietuvā. Iesim skatīties, ko šis vēsturiskais mazais muzejs mums piedāvās. В 1870 году было дано разрешение в городе Šiauliai открыть третью аптеку. Эта аптека все время принадлежала гражданам еврейского происхождения. Почему у нас коты? Это было 1979 год, я заведующая уже была. В этой аптеке я работаю с 1972 года. Рецептары там сидят и кричат: заведующая, приходите, заведующая. Бегу смотреть, что там. Котенок через дверь вошел, перепрыгнул через стекло большое в помещение, где изготовляют лекарства, и там мусорные ящики, он голову. А там они, фармацевты, варили валерьянку, леонури, и там выжимали и выбросили. Мы отнесли во двор, а он через полчаса обратно. Так потом одна наша сотрудница принесла домой, и там валерьянчик наш рос. Об этом сказали нашему молодому тогда было Пуроновцу. Так вот, и по его визию мы стали валерьянкой. Аптеке в этом году 155 лет. А теперь, эти лекарства сделаны 100 лет тому назад в нашей аптеке. Это пилюли, а это капли. Видите, бутылки. Человек выпивает лекарство, промывает, обратно в аптеку. Аптека промывает, дезинфицирует и обратно отдают людям. Круговая экономика. Не засоряем свою землю. А это лекарство, за которую получил Нобелевскую премию в 1938 году. Во время войны они спасли 200 тысяч солдат. Это как антибиотик, сульфаниламид.
теперь стрептоцит белый, а здесь был красный стрептоцит в ампулах, инъекционные растворы. Как в 2016 году мы учредили этот музейчик, про Норвейша услышали его дети. И они мне привезли и подарили старинную книгу лаборатории, где изготовляли лекарства. Здесь все на латинском. Посмотрите, 1903 год. Мы все время должны были писать на латинском языке все названия. Одно вот такое интересное. И мы сделали. Это для мужчин было, чтобы усы красиво были, и для волос. Видите, какие были волшебники-фармацевты. Но это моя жена сына уже говорит, я лак не использую, я только вот такое. Значит, 120 лет тому назад такое уже делали. Весы, когда мы раньше весили миллиграммы, это было такие, вот закрыто все. Так открываешь, закрываешь, а теперь уже по-другому. This is the space where we show how we produce creams or other cosmetics, and also we make workshops of herbal teas and other things, or you can just come and have a cup of tea in here. Mēs esam šajā pat aptiekas mājā, kur sauc Valeriana, un šeit augšā izrādās ir tāda kā darbnīciņa, kur demonstrē pašu ražotos krēmiņus. Piemēram, šis te kremiņš satur 3 pakāpju hialuronskābi. Vadītāja teica, ka šāds te krems Anglijā maksājot ap 180 poundiem. Nevis tieši šis krems, bet tādas kvalitātes krems ar šādu te sastāvu maksā uz 180 poundiem. Bet šeit jūs viņu varat iegādāties kaut kur uz 35. Visi ingredienti ir pilnīgi naturāli, izņemot SPF kremiņu, kuram ir mazliet ķīmija klāta. Un šeit ļoti patiks sievietēm. Te ir tiešām fantastiska vieta, lai izmēģinātu kaut ko jaunu savā skaistumkopšanas sfērā. Un sieviete, kas šeit tiešām ražo un izstrādā šo kosmētikas līniju, un kopš viņi ir izstrādājuši šo kosmētikas līniju, viņi ir tikuši pie 8 balvām, un 6 no tām ir zelta medaļas. Kā arī 99. gadā ir pasniegta prezidenta balva par ieguldījumu medicīnā, par ieguldījumu šajā kosmētikā. Rodis mums ir jaunais farmaceits, un tagad vadītāja rāda, kā uztaisīt lūpu balzāmiņu. Rožu tēju dzeru. Tiešām garšo pēc rozēm. Es neesmu ēdis nekad rozes, bet tagad dzēris es esmu. Bet tiešām var just. Un tā garša ir tāda. Viņa nav uzreiz sākumā garša, bet tāda pēcgarša. Tikko mums izstāstīja, ka senos laikos, kad nāca pirkt zāles uz šejienu, zāles, protams, nebija lētas tajā laikā. Un tad arī deva tējas, protams, dabīgas tējas un dažādus saldumus. Un tie saldumi ir augļi kopā ar riekstiem. Mēs esam izmēģinājuši jau vairākus, un marcipāns bija ļoti, ļoti garšīgs, un arī no ķirbju sēklām garšīgs. Īstenībā viss šeit ir garšīgs, un ja kopā vēl ar tējiņu, tad tiešām mēs patreiz izbaudām, kā bija senos laikos, kad cilvēki nāca uz aptieku pirkt zāles, un, protams, arī nobaudīja saldumus kopā ar tēju.
ienākot šajā te Lietuvas universitātē, priekštelpā mēs redzam lielāko grāmatu Lietuvā. Kāpēc šī grāmata tika izveidota? Tāpēc, kad kādā iespiestuvē esot atnākuši šādas te vienkārši lielas papīra lapas. Un ir bijis viens ideju ģenerators, kurš teica, iespiežam vislielāko grāmatu Lietuvā. Un tā tapusi ir šī te grāmata. Šajā lielajā grāmatā ir kaut kas rakstīts arī latviski un tikko izlasīju. Protams, tie, kas labi mācījās vēsturi skolā, tie jau noteikti zina, bet šeit ir rakstīts no 1709. un 1710. 2 gadus plosījās Latvijā un arī šeit Lietuvā lielais mēris. Un īsti ciparu, cik izmira cilvēku nav, bet aplēses ir tādas, kad izmira puse Latvijas iedzīvotāji. Ja tajos gados nebūtu cilvēki izmiruši, iedomājieties, mēs arī apmēram tagad būtu 5 miljoni. Bet, diemžēl, mēris nav ļāvis mums attīstīties. Mēs joprojām esam Lietuvas universitātes sēkā, un 2. stāvā šeit ir izveidota centu istaba. Šī ir Lietuvas karte, un lielākie pliti, kas ir izcelti, tās esot Lietuvas lielākās pilsētas. Bet kam par godu ir izveidota šī centu istaba? Tad, kad Lietuvas nauda, iestājoties Eiropas Savienībā, tika izņemta no aprites, tad lietuvieši domāja, ko lai dara ar šiem daudziem centiem. Un tad ienāca ideja, kad varētu izveidot šādu centu istabu, kur nāca visi lietuvieši, arī bērni tajā skaitā, un katrs līmēja uz šīs sienas šos daudzos centus. Tagad šie bērni ir izauguši, un ik pa reizē viņi atnākot uz šejieni, paskatīties, kurā vietā viņi ir ielīmējuši savu centu, tādā veidā atceroties, kad arī viņi šeit ir atstājuši savu darba pieskārienu. Šajā istabā kopā ir 157 000 monētu, un kopā šo te monētu vērtību ir ap 1000 eiro. Tā kā 1 centa monētu, tieši šo Linkolnu, ir izdomājis cilvēks, kas ir dzimis šauļos, tad Amerikas lietuvieši ir savākuši šādas 1 centa monētas. Ir savākuši arī tādas monētas, kas ir bijušas pirms Linkolna, tad līdz 1909. gadam ar indiāni, un pēc tam no 1909. gada, kā sākās Linkolns, tā tikai otra puse mainījās, bet viena puse Linkolns palika nepārtraukti. Ir līdz 29. gadam, no 30. līdz 46. no 47. līdz 69. no 70. līdz 2002. un no 2003. līdz 2017. Un tagad lietuvieši, kas dzīvo Amerikā, gribot savākt no 17. tad no 18. gada līdz mūsdienām, jo Amerikā 1 centa monētas gribot izņemt no aprits pilnībā vispār, jo esot pārāk dārgi, lai viņus atkal taisītu jaunas. Bet kā var redzēt, tad no 1909. gada viena puse ir, visur ir Linkolns, tikai otra puse mainās. Iziesim ārā, redzēsim vienu lielu centa monētu, ko ir dizainējis šeit, šauļos dzimis cilvēks. Kā nesen šīs sievietes stāstīja, šajā mājā ir 3 Lietuvas rekordi. Tātad viena ir lejā grāmata lielā un smagākā, otrs rekords ir visvairāk monētas vienā istabā, un trešā ir ārā vislielākā 1 centa monēta. Pēc pusdienām Akropolē domājam, jāizved Rodis, lai viņš izskatās savas pusdienas ārā. Aizdīsim viņu uz batutiem un braucam. Tepadām blakus esam batutiem un ieraugam, ka ir kartingi. Domājam, pieiesim pie puišiem uzjautāt, varbūt ir iespēja izbraukt ar kartingiem.
Varbūt tām varam izmēģināt savas prasmes jaunā sporta veidā. Un puiši bija nākuši pretī, mums nāca pretī, un mēs esam tikko izbraukuši emocijas, sit augstu vilnu, Rodis grib vēl braukt. Evita saka, pietiek, bet tiešām laba lieta, laba atpūta kopā ar ģimeni. Ja visiem patīk ātrums, adrenalīns, tad tiešām atbrauciet. Izbrauciet 10 minūtes, maksā 14 eiro. Nav tik traki, bet šajās 10 minūtēs jūs noteikti noķersiet adrenalīnu un piedzīvosiet tādas sajūtas, ko ikdienā jūs noteikti nevarat piedzīvot, ja nu vienīgi jūs ar draudzeni vai sievu mājā kašķēties un kaujoties. Tad varbūt tādas var emocijas noķert, bet citā ziņā jūs tādas nenoķersiet. Bija lieliski, viss bija labi. Kartings rullē. Par savām šī vakara naktsmājām esam izvēlējušies vienu ļoti foršu, skaistu viesnīcu netālu no Šauļiem pašā ezera krastā. Un nosaukums ir Žveju Užeiga. Nedaudz mežā smēle, bet tā gan jau līdz rītdienai mēs pieradīsim. Žveju Užeiga viesnīca atrodas 10 minūšu attālumā no Šauļu centra, un šī ir īsta paradīze dabas mīļotājiem. Te var vērot saulrietu tieši no restorāna vai terases, kur saule nolaižas tieši ezerā. Vasarā var baudīt vakariņas vai brokastis pašā ezera krastā, klausīties putnu skaņās, vakaros padzert vietējo alu un brokastīs pasūtīt gardas pankūkas. No rīta pamostamies un ārā spīd saulīt, ārā ir silts, ārā iznākam un ir tik skaista vieta, tik skaista daba. Putniņi čivina un Evita saka, es nekur nebraukšu, es palikšu tepatā. Man patīk tās kājas vai vārnas, kas ir, viņi saka, es te nedaudz piesēdīšu uz tā akmentiņa un sagaidīšu, ka jūs nākamā gada atbrauksiet atkal pie manis. Nu, Evita, žēl, ka tu negribi šodien izbaudīt, bet nu neko darīt, nu, brauksim ar Rodu tālāk divatā, bet gaidi mūs. Tiešām, ja jūs uz šajien dodaties, tad šī ir lieliska vieta, kur pavadīt romantiskas brīvdienas kopā varbūt ar ģimeni. Uz šajien var atbraukt arī ar velosipēdu no Šauļu centra. Var apstaigāt ar kājām apkārt ezeram vai apbraukt ar velosipēdu. Un viss šis lielais riņķis ir 15 kilometri. Kā es gribētu izbraukt ar šo laivu pa šo ezeru, bet mums ir citi plāni šodien braukt ar velosipēdiem, un tas ir tikpat forši. Evita, mums bez tevis būs garlaicīgi. Varam pamodināt princesi. Nu braucam, šodien būs interesanti. Esam atgriezušies apakaļ turisma centrā. Tagad mēs piemērīsim katrs sev velosipēdu un dosimies beidzot izbraucienā. Esam sasolījuši Rodim, kad izbrauksim ar velosipēdiem un beidzot ir tas brīdis klāt. Tūlīt izmēģināsim, kā mums šis. Cilvēki vismaz bāros parādās, kad saulīte uzspīd. Šī ir 3. vecākā gājēju iela Eiropā. Nu, sanāk arī ne tikai gājēji, bet arī riteņbraucēju iela. Esam atbraukuši uz kaķu muzeju un ir jautājums, tur iekšā būs dzelzs kaķi, tādi kā ir visi ārā, vai iekšā būs arī kādi civs.
Esam ienākuši kaķu muzejā. Sākumā mēs domājam, ka šeit būs daudz dzīvu kaķu, bet izrādās tur laikam vienā blakus telpā ir vairāk kaķi. Bet šeit ir viss, kas saistīts ar kaķiem, dažādas figūriņas un taisīts ar no dažādām lietām. Šeit var redzēt, no gliemežvākiem ir kaķi veidoti. Tad te ir iespējams no māla, no metāla, no kā tik te nav. Te ir gleznas, te ir arī viens dzīvs. Rodis jau ir atradis vienu dzīvi arī kaķi. Īstenībā, ja šeit būtu daudz dzīvu kaķi, droši vien mēs Rodi nevarētu dabūt ārā, jo Rodim patīk kaķi un kaķiem patīk Rodis. Šeit ir ne tikai no dažādiem materiāliem veidoti, bet šeit ir arī salikts no kādām valstīm. Uz šeit ir atceļojuši šie kaķi. Šeit, piemēram, no Spānijas. Šis plaukts ir no Somijas, Japāna, Ķīna, Itālija, lejā ir pat no Austrālijas. Te ir no dažādām valstīm, šeit ir no Amerikas, Ēģipte. Nu jā, Ēģiptes kaķis varētu uzreiz atšķirt. Ēģiptes kaķi ir redzēti. Izrādās tepatām no otras puses ir arī kaķi no Latvijas, kaķi no Igaunijas. Tā kā šie laikam ir tuvākie kaķi, kur ir atceļojuši. Šis muzejs ir dibināts 1990. gadā, un to ir dibinājusi kāda kundze, kurai kaķu tēma ir bijusi ļoti mīļa. Mēs zinām, ka arī mums Latvijā ir ļoti daudz cilvēki, kuri ļoti mīl kaķus. Un tad viņi ap sevi apkopo daudz dzīvus kaķus, bet šī kundzīte šauļos ir apkopojusi ne tikai šos dzīvos kaķus ap sevi, bet krājusi figūriņas, dažādas instalācijas no kaķiem, dažādas zīmējumus, kas ir šūti no audumi. Un galvenā šī muzeja jēga ir tāda, lai veicinātu izpratni par cilvēku un dzīvnieku attiecībām. Šajā gadījumā starp cilvēku un kaķu attiecībām. Apskatījuši kaķu figūriņas, ieejam arī blakus telpā, kas ir kā mini zoo, kur var apskatīt papagaļus, ķirzakas, čūskas, daudzus putnus un arī citus zvēriņus. Mēs esam nonākuši pie viena no populārākā turisma objekta Lietuvā. Šis objekts ir dzelzslapse, kurš ir 25 metrus garš, veidots no tērauda, uzdāvināts no Lietuvas patriotiem par godu Lietuvas 1000-gadēji. Tepat blakus lapsai atrodas arī enerģijas labirints, kur bērni un jaunieši var mēģināt atrast, iziet šo labirintu, tādā veidā attīstot savas abas smadzeņu puslodes. Ar velosipēdiem šauļos ir ērti pārvietoties un var viegli sasniegt visus pilsētas galvenos apskates objektus. Esam pavisam nelielā muzejā, telefonu muzejā. Šim muzejam ir 6 gadi un kopā viņi ir savākuši 810 dažādus eksponātus. Šeit var redzēt no kara sākuma līdz pat mūsdienām ir dažādi telefoni. Iespējams, ka šie ir vēl pat pirms kara. Jā, 35. gads, tātad starp 1. un 2. pasaules karu. Rodi, pusdienās jāiet. Jābrauc pusdienās uz šokolādes muzeju. Šis esot vecākais telefons vispār šajā muzejā. Viņam esot apmēram 135 gadi. Un te var redzēt, pa kādiem telefoniem ir runājuši mūsu senču senči. Un ir tā, ka šeit arī var salīdzināt un redzēt, kā šo gadu laikā ir attīstījušies vispār telefonu un visa tehnoloģija. Viens no pirmajiem mobilajiem telefoniem, ko es atceros, kad pazīstamiem bija, kad likās kādreiz, wow! Bet viņš sver, puskilogramu viņš noteikti sver, ar viņu var arī naglot. 800?
800, tātad vairāk pa pusi kilogramu. 1986. gads. Šāds ir izskatījies pirmais telefons 1876. gadā. Viņam nevarēja piezvanīt, bet ar tādiem, ja bija 2 tādi, tad pa viņiem varēja runāt. Šeit var redzēt, pa vienu runā, laikam pa otru klausās. Tad ir pagājuši, cik? Vēl nav 200 gadi pagājuši, bet jau ir tehnoloģijas attīstījušās. Sākumā domājam, ko mēs šeit redzēsim, kādus vecus telefons, bet mēs redzējām tik daudz. Īstenībā līdz šim es esmu redzējis daudz telefons, bet tādus kā šeit es neesmu redzējis vispār nekur. 810 tas tomēr ir daudz. Un ja jūs braucat ar ģimeni, ar bērniem, un tad ne tikai bērniem būs interesanti, bet īstenībā būs interesanti arī pieaugušajiem. Rodim parādījām Nokijas telefonu, kurā ir čūskiņa. Viņš visu laiku iet pie tā telefona spēlē čūskiņu. Tā kā iebrauciet pa ceļam, šauļos, ja esat, iebrauciet noteikti, apstieties, kādiem telefoniem cilvēki kādreiz ir runājuši. Un iespējams jūs redzēsiet arī kādu telefonu, kāds jums ir bijis mājās kādreiz. Ja jūs, protams, esat vecāki pa 30 gadi. Uz kuras ielas tu esi Anglijā? Zaļās ielas. Anglijā nav zaļās ielas. Patreiz mēs atrodamies Haima Frenkeļa villā, un šī ir viena no populārākajām turisma apskates vietām visā Ziemeļlietuvā. Haima Frenkeļa villa muzejs ir viens no populārākajiem kultūras turisma objektiem Ziemeļlietuvā un viens no dārgākajiem dimantiem visā Šauļu pilsētas vainagā. Villa sabaldzina ar interjerā saglabājušos koku apdari, grezniem veidojumiem, fresku fragmentiem, stilizētiem Lietuvas provinces, muižas un starpkaru periodu ekspozīcijām par Šauļu pilsētu. Villā liela uzmanība tiek pievērsta ebreju kultūrai. Šeit ir ierīkota ekspozīcija ebreju mantojums Šauļos tirgoņi Frenkeļi. Viss, kas tajā laikā bija saistīts ar ebrejiem, ar tirgoņiem, ar šo uzvārdu Frenkeļu, tas ir sastopams šajā villā un var redzēt šajā ekspozīcijā. Vai jūs zināt, kas šis pa aparātu ir? Es to zinu tādēļ, kad es vēl esmu piedzīvojis tos laikus, kad es vēl esmu tādu darbinājis ar roku. Šeit augšā lej pienu. Un es neatceros, viņu vārīja vai nevārīja, bet tur lai pienu, griež ar roku, un tad pa vienu tek krējums, pa otru tek sūkalas ārā. Un es atceros, kad vajadzēja jaukt ārā, un tad tur bija tā daudz trauciņu, viņi tā kā pareizi bija jāsaliek, un viņus, kad vajadzēja mazgāt, tad tur tā daudz, un tad viņš kaut kā tur cirkulēja, un tad tā, kas bija biezāks, tas tā tad bija krējums, tas tecēja atsevišķi, un sūkalas tās šķidrāks, tās tecēja atsevišķi. Tādu es vēl arī esmu piedzīvojis. Doras Frenkeļa 1908. gadā celtā villa ir vienīgā Baltijas valstīs, kas ir celta secesijas stilā un ir saglabājusi savu vērienīgo skaistumu un šarmu. Esam atnākuši arī uz šīs villas dārzu. Šeit apkārt ir daudz rožu krūmi. Žēl, ka vēl rozes patreiz nezied, bet esam pašā vidiņā un māja ir tiešām ar tādiem 3 tornīšiem, 2 katrā sānā, tad ļoti simetriski ir, trepes ir tieši pa vidu, bet interesanti zināt, kādēļ strūklaka, kādēļ viņi ir ar nelielu nobīdi pa kreisi, kādēļ nav izdomāts un uztaisīts tieši pa vidu, lai būtu arī šī strūklaka simetriski. Bet nu visā kopumā tiešām šeit ir diezgan sakopts, šeit ir ļoti skaisti, un es iedomājos tajā laikā, kad ebreji šeit dzīvoja 1908. gadā, ja šo māju arī pabeidz, tad visu pārējo māju, apkārtējo māju vidū šī māja, protams, izcēlās pat ļoti, un viņi vēl joprojām, ja viņa būtu jauna, viņa vēl joprojām būtu vienkārši grandiozi, milzīga un tiešām ļoti iespaidīga. Nu ko, apskatījuši villu, gribās kādu saldumiņu, tādēļ esam atbraukuši uz Rūtas šokolādes muzeju ar lielu cerību, ka mēs ne tikai redzēsim, kā gatavo vai kaut ko dzirdēsim par šokolādi, bet mēs arī varēsim izmēģināt un nogaršot viņu šokolādi. Šeit mēs redzam kakao koku. Tas ir, protams, mākslīgais koks ar mākslīgajiem augļiem, bet tikko mēs bijām Šrilankā un mēs redzējām šādi augi. Tas nav, kad visās malās viņi aug, bet mēs redzējām botāniskajā dārzā viņiem aug un viņu klimatiskajā joslā varētu audzēt kakao koku. Šeit mēs varam redzēt, ka Ekvadorā 4% no visas
pasaules kakao kokiem. Brazīlija ar 4%, Kamerūna 5%, Nigērija 7%, Indonēzija 15%, bet visvairāk proporcionāli pēc procentiem visvairāk aug Ganā. Gana atrodas rietum tādā centrālajā Āfrikā. Turpat reiz arī man viens čoms dzīvo, Aldis Ozols. Čau, Aldi, ja tu mūs skaties. Tad Ganā pie Alda Ozola aug visvairāk kakao koki. Šeit ir pati šokolāde saglabājusies ar visu iepakojumu. Šādu šokolādi ražoja no 45. līdz 50. gadam. Nosaukums Raudo Nasis Spalis. Ir sirpis āmurs, ir tātad zvaigzne, šokolādas. Un tātad šos 5 gadus ražoja šādu šokolādu. Tas interesantākais, kad ir tiešām pati šokolāde saglabājusies ar visu papīru, ar iepakojumu. Īstenībā skatoties uz šiem iepakojumiem, kādi ir bijuši līdz 39. gadam, īstenībā gribētos uzprasīt kādam mārketinga cilvēkam viņiem, kāpēc viņi nevarētu atjaunot. Es domāju, ka cilvēkiem pieprasījums noteikti būtu pēc iekšā ir šokolāde, pēc mūsdienu, jau pagatavot pēc mūsdienu recepts, bet papīriņš ir saglabāts, piemēram, no seniem laikiem. Nevis saglabāts, bet atjaunots un tieši tāds pats, kā ir bijis. Es domāju, tas varētu būt ļoti labs mārketinga triks. Šeit ir parādīts sastāvs un uzrakstīts procentāli, cik daudz šokolādi. Tātad kakao sviests 9,5%, cukurs 24% un kakao masa ir 66%. Piena šokolāde. Kakao masa tikai 12,5%, pienu milti 18,5%, kakao sviests 19%, vaniļa 0,01% un cukurs 47,5 grami. Bet kas ir pats interesantākais? Baltā šokolāde. Es vairs balto šokolādi neēdīšu vispār. Tur ir 52% cukurs. Tas nozīmē, ka īstenībā pat šokolādes tur nemaz nav iekšā. Tas ir nosaukums kakao sviests 29,3%. Viss baltā šokolāde nav. Manam organismam viņa nav paredzēta. Pirmo reizi kādā ceļojumā mēs braucam ar Hyundai mašīnu. Līdz šim esam braukuši ar Peugeot, esam braukuši ar Kia, esam braukuši ar Nissanu. Bet šī ir pirmā reize ar Hyundai auto. Hyundai Tucsons N-Lines 21. gada nobraucis 31 000 un ir viens no retajiem dīzeļiem, hibrīdiem, kāds vispār ir Latvijā, jo mašīna vispār ir nākusi no Beļģijas. Šo mašīnu tirgo man draugs Larijs, viņš mums uzticēja šo auto, viņš teica, izmēģini kā ir, lai es novērtēju tīri, cik labi, cik ērti ir braukt ar šādu auto ekskursijā, un tad es varu teikt, ka, protams, kā jau jaunam auto, visas features te ir iekšā, te ir adaptīvās kruīzes, kas ir ļoti interesanti, kad mēs braucam kaut kur tālāk. Degvielas patēriņš ir 6,3 litri, bet mēs tagad 2 dienas braucām pa Šauļiem, pa pilsētu. Visu laiku pa pilsētu braucām, tā ka šis 6,3 patēriņš īstenībā diezgan ir labs. Teiksim tā, ka ietilpīgs ir pietiekoši. Noteikti šo mašīnu var salīdzināt ar Kaškaju, varbūt Nissans, kas ir X-Trails, varbūt viņš ir nedaudz plašāks, bet arī par to mēs varētu to pastrīdēties, jo durvīs šie plasmas, kas ir uztaisīti, viņi tādi ovāli ir tāda sajūta, ka viņš ir diezgan liels, un arī priekšā šeit, kur ir bardačoks un ir tas, es pat nezinu, kā to nosaukt, tur ir tālāk ventilators, bet te pa vidu arī tā kā caurumiņa. Īstenībā šeit arī diezgan plaši ir, kā jau ziemas auto ir sēdekļa apsilde. Ja jums kādam interesē šāds jauns Hyundai Tucsons, droši rakstiet mums, mēs tālāk jau pārsūtīsim jūsu telefonu numuru vai e-pastu Larijam. Ja kāds pazīst, protams, Lariju, rakstiet arī Larijam, un gandrīz jauns auto, 30 000, tas vispār nav nekas priekš jaunu auto. Manas top 3 lietas Šauļos. 3. vieta – braukt ar velosipēdiem, 2. vieta – kaķu muzejs un 1. vieta – braukt ar kartingiem. Šīs 2 dienas mums Šauļos paskrēja nemanot. Šeit tiešām ir ko darīt, ko baudīt, ko redzēt, ko izbaudīt un par ko pabrīnīties. Tiešām pabrīnīties tādēļ, ka par ļoti daudzām lietām
mēs nezinājām, ka viņš šeit, šajā pilsētā tiešām atrodas un ka mēs viņus varējām arī šeit redzēt un kopā izbaudīt. Un arī jums, protams, cilvēki iesakam, Šauļi ir tepat netālu no Latvijas, braucat, baudiet, izbaudiet, piedzīvojiet un galvenais ceļojiet, esiet kopā. Pats galvenais ir, protams, kad mēs varam to izbaudīt kopā, tā kā brauciet uz Šauļiem, baudiet un tiekamies atkal jaunos piedzīvojumos.